Ceturtdien 12. novembrī Ventspils digitālais centrs no 2011. līdz 19. aicina uz patriotisma fotostūrīti svētku noformējumā. Pirmo reizi digitālā centrā notiks patriotismu fotostūrītis. Un kāpēc patriotismu? Tāpēc, ka šis fotostūrītis ir veltīts Latvijas svētkiem, Latvijas dienai 11. novembrim par godu un Latvijas 97. dzimšanas dienai. Katru gadu mēs fotostūrīti mēģinām noformēt tā kā savādāk, nevis nu, tā kā ierasts, un arī šogad mums būs tā kā pa Latvijas tēmu un ar dažādiem atribūtiem, un vienu atribūtiem ir šeit redzami. Protams, arī aicinām ņemt līdzi savus atribūtus, gan cepures, gan visādas šalles, lāčplēšu ausis, ziedus, puķes, tautiskos apģērbus. Visu, lai padarītu pilns interesantāks. Iespējami iepriekšēja pieteikšanās pa telefonu numuru 636 07607 vai e-pastu vdc@ventspils.lv, lai nebūtu jāgaida rindā un konkrētais laiks būtu rezervēts tieši jums.